Strīdīgais jautājums par ebreju īpašumiem Latvijā šonedēļ atkal tiks aktualizēts. Uz Latviju brauc ASV īpašais sūtnis holokausta jautājumos Douglas Davidsons. Savā pirmajā vizītē Rīgā pirms 2,5 gadiem Davidsons izpelnījās daudz kritikas, jo toreiz, tiekoties gan ar ministru prezidentu Valdi Dombrovski, gan Saeimas prezidiju pārstāvjiem, mēģināja pārliecināt, kā ebreju kopienai ir jāatdod nacistu okupācijas laikā atņemtie īpašumi. Šodien Latvijas televīzijas uzrunātie politiķi izvairījās komentēt Davidsona atkārtoto vizīti. Turpina Miroslavs Kodis. Mana vizīte ir vienkārši mēģinājums palīdzēt rast taisnīgumu. Tā 2011. gada janvārī, viesojoties Latvijā, teica ASV īpašais sūtnis holokausta jautājumus Douglas Davidsons. Toreiz, tiekoties gan ar valsts, gan nevalstiskā sektora pārstāvjiem, Davidsons vairāk kārt norādīja, ka daudzas valstis jau ir atdevušas ebreju kopienai īpašumus, un to vajadzētu darīt arī Latvijai. Sekot kompensācijas, mēs nedomājam naudu. Runa ir tikai par ebreju kopienai piederējušo īpašumu atdošanu. Man pat nav nekādu skaitļu vai sarakstu, taču es zinu, ka tas ir taisnīguma un Latvijas prestiža jautājums. Davidsons ieradīsies Rīgā rīt un pavadīs te 5 dienas. Viņš plāno tikties ar vairāku ministriju un premjera biroju pārstāvjiem, kā arī teiks runu ceturtdien paredzētajam ebreju tautas genocīda upuru piemiņas brīdī. Galvenais akcents sarunās – apspriest holokausta laikā atsavināto ebreju kopienas īpašumu atdošanu. Šīs jautājums Latvijā tika plaši diskutēts pirms gada, toreizējs ASV valsts sekretāras Hillarijas Klintones vizītes laikā, taču jau kādu laiku ir klusums. Ebreju draudžu un kopienu padomes izpildu direktora Gita Umanovska gan norāda, īpašumu jautājums joprojām ir aktuāls. Ebreju kopienai restitūcijas jautājums ir joprojām darba kārtībā, un šajā perioda, gandrīz vai gads ir pagājis, ir notikušas konsultācijas, tikšanas ar visam Saeimas frakcijām. Un mēs ceram, ka šīs sarunas turpināsies, un tagad ir plānots, ka tas atsāksies septembrī. Umanovska piebilda, kopienā joprojām ir sāraks ar 270 īpašumiem, kurus viņi cer atgūt. ASV sūtņa Douglasa Davidsona vizīte un ebreju īpašuma jautājumu šodien negribēja komentēt neviens no panorāmas uzrunātajiem valdošajiem politiķiem, arī ministru prezidents Valdis Dombrovskis. Premjeram pietuvinātās personas Latvijas televīzija norādīja, ka restitūcijas jautājums ir kā karsts kartupelis. Valdība to noveļ Saeimai, bet parlaments valdībai. Jautājums par ebreju īpašumiem Latvijā visticamāk tiks aktualizēts jūlijā beigās, kad uz Latviju ar oficiālo vizīti atbrauks Izraels prezidents Šimons Peres. 2 dienu garajā vizīte Peresam paredzētas vairākas tikšanas ar Latvijas amatpersonām, plānots, ka Latvijas un Izraels prezidenti tiksies šeit, pie Žāņa Lipkes memoriāla. Izraela iepriekš plaši nav komentējusi restitūcijas jautājumu Latvijā. Presē tika publiskots tikai Izraēlas vēstniecības viedoklis, ka vēstniecība atbalsta kopienas centienus risināt situāciju un cer, ka risinājums tiks rasts pēc iespējas ātrāk. Miroslavs Kodis, Juris Rītiņš, Valters Blums, Latvijas televīzija.